es jums šodien gribu pateikt, varbūt jūs neko neatcerēsieties, jā, bet šo atcerēties. Jā. Ar Dievu jābūt ir tā, kā tas ir, patiesīgi atklāt. Dievu jāielaiž visās tavās dzīves sfērās. Jāsaka Dievam, Dievs, es gribu tevi redzēt, es gribu redzēt sevi, es gribu redzēt, kāds Jēzus esi tu, kāds, ot es lasu Bībās, necenšos saskatīt, kāds mācaties nepareiz, ko draudz nepareiz dara, ko kāds, es gribu ieraudzīt, kāds ir Jēzus, un mans uzdevums ir, ko arī svētais gars dara dzīvē. Zināt, ko svētais gars dara? Es jums ilasīšu tos romiešiem 8. Nodaļa un 29. Pants. Jo kurus viņš sākumā nozīmējis, tos viņš nolēmis darīt līdzīgus sava dēla tēlam. Tad, kurus Dievs no sākuma nozīmēs, tad mēs esam izredzēti, mēs esam kristieši, mēs esam Dievs izredzēsi. Un ko viņš tālāk, tad, ko tālāk Dievs tad mums darīsi? Es darīšu jūs katru līdzīgus Jēzu un Kristu. Un ja tu šodien saki, es realitātes cilvēks esmu satīts, viņi saka, kāds cilvēks ir piedzimis, viņa raksturs vairs nemainās. Ko? Tāpēc kam jūs lasat Bībeli? Bija starp mums, ka mēs brāļi bija sanākuši. Atceraties, brāļi, mēs runājam par raksturu. Un bija, laikam, viens vai bija kāds. Es uzskatu, ka raksturs nemainās. Es uzskatu, ka nemainās. Tad vispār kādam Dievam tu tici? Un es tieši tam es arī atnācu uz draudz, man pirmā bija atklāsme, es tā priecājos, man bija tāda iekšā ticība, ka es varu izmainīt, mans raksturs izmainīsies. Un ka sāka mana dzīve mainīties pa nedēļām. Es domāju, kas būs pēc gada? Man vienkārši atkrīt lietas, rupjie vārdi atkrīt. Man tas visādas vēl lietas, kas tika man vienkārši lidoja tur, tikai lidoja visu projām, man dzīve vienkārši mainījās, uzlabojās, palika labāk, var vien foršāk, cilvēks sāka apkārt teikt, vau, visu tādu skolā vienkārši sāka cilvēku apkārt liecināt. Es domāju, kas būs pēc gada, kas būs pēc divu, zinu, 28 gadi jau pagājuši. Un es redzu, vēl cik daudz dar, vēl Dievs strādā. Tāpēc ja tu tam netici, tad tu vēl neesi saticies ar Dievu. Tāpēc, ka nevar būt tā, ja mēs esam satikušies ar Jēzu, ka tava dzīve paliks tāda, kādu viņa ir. Ar Jēzu visu cilvēku dzīves mainījās, Pāvela dzīve mainījās, apustuļu dzīve mainījās. Un šeit paskaties vēl 1. Jāņa 3. Nodaļa. Te teikts, no otrā panta. Mīļie, tagad mēs esam Dieva bērni un vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Mēs zinām, ka tad, kad tas atklāsies, mēs būsim viņam līdzīgi, jo mēs redzēsim viņu, kāds viņš ir. Ja, tad, kad mēs ieraudzīsim Jēzu, debesim, mēs paliksim tāds, kāds ir Jēzus. Mums notiks izmaiņas. Un pasties vēl 4.3. pantā. Katrs, kam ir šī cerība uz viņu, šķīsta sevi pašu, kā viņš ir šķīsts. Un cik tīrs ir Jēzus, cik patiesīgs ir Jēzus. Tur nav teiks, nu, ja gribēsies, nu, tad tu varēsi. Nu, ja tev tā ienāks prātā doma, ka tu gribi šķīstīties, ja tu gribi attīrīties, ja tu gribi izmainīties, nu, tu jau vari nākt uz draudz, tu vari Bībeli lasīt, bet nav jau obligāti. Nav obligāti tur mainīties. Nevar būt tā. Ja tu esi saticies ar Jēzu, tad teiks, katrs, kam ir šī cerība uz viņu, ka mēs tiksimies debesīs. Faktiski priekš tā arī Jēzus ir atnācis, lai mēs būtu debesīs. Es te saku, pie Jēzus biju saticis senu vecu ticīgu, kuru nāc. Es saku, lai Dievs dod jums debesu valstību. A, tu tam tici? Debesu valstībai. Es saku, kam cilvēks vakarēdienā piedalās? Viņam nav vēl ticība par mūžīgo dzīvību. Tātad, ja mēs zinām, ka mēs tiksimies ar Jēzu, ka mums būs šīs pārmaiņas, tad mēs šeit virs zemes jau strādājam pie tā, lai būtu tādi, kāds ir mūsu kungs. Jo tā ir faktiski mīlestība, ka tu mīli kā, tu gribi kļūt kāds viņš ir, tu gribi izpatikt viņam, tu gribi izdarīt visu tā, kā tas būs viņam patīkami. Tāpēc katrs, kam ir šī cerība uz viņu, šķīsta sevi nevis
ja ļoti gribēs vai ienāks viņam prātā, bet viņš to dara aktīvi, viņš šķīsta sevi pašu. Nu, ja Dievs gribēs, viņš mani šķīstīs. Nē, ja Dievs tevi parādīs, tev jāatzīst savu vainu, tev jāpasaka, Dievs piedod, jo šajā pirmajā nodaļā tur ir teiks, ka ja mēs atzīstamies savos pārkāpumos, savos grēkos, ja, tad viņš ir uzsams un taisnīgs, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Ja. Tāpēc tas ir tas svarīgais moments, ja, tad, kam ir šī cerība uz viņa šķīsta sevi pašu, kā viņš ir šķīsts. Kā viņš. Un tieši tāpat tas ir mans piemērs, uz kuru es eju. Amen.